Mūzika un šis tas no dzīves katru jaunu ceturtdienu, nu, kā jau principā katru dienu. Dienas jautājums, vai princim baltā zirgā drīkst būt divdienītis? Šis ir manas dzīves superhits. Superhits! Citējot internetu, viena no skaistākajām un harizmātiskākajām sievietēm Latvijā, aktrise un televīzijas raidījuma vadītāja, kurai ir gadu, un viņa joprojām izskatās brīnišķīgi. Kāds ir viņas noslēpums? Iespējams, arī mēs to šodien uzzināsim mana viešņa studijā, Jana Duļevska. Sveika. Sveika! Prieks būt šeit! Sveika, Jana! Un tik tādas labas vārdas par sevi dzirdēt, es pilnīgi mūlstu, bet ļoti patīkam. Zini kā, nebūs melots, tu tiešām un moderns vārds izskaties satriecoši. Un, protams, varbūt tas nav vienīgais iemesls, kāpēc. Bet... paldies, cik jauki man sagaida. Cik... paldies. Nu, tagad mūsdienās jau ar to bučošanos drīkst. Ja? Un tu jautāji, kāpēc tur tā vāzīte ir? Tieši pajautāju, kāpēc tur tā vāzīte ir. Nu, reciks, paldies liels. Ļoti, ļoti iepriecinājot. Paldies. Tad tagad, lai man priecē, pagriezīšos un apskatīšos. Paldies. Nu, ik pa brīdim var uzmest skats. Jā, kā es paprasīju. Ne? Tieši. Tieši paprasīju. Jautājums, ko es tev, Jana, neuzdošu, kā ir būt hokejista sieva? Oi, cik labi, tāpēc, ka jūs jau zinat, ka šis jautājums man ir vienmēr pateikams satraucis, bet jā, nu kā ir. Es nezinu, vairs es nezinu, jo man vai es neesmu precēsies vairs ar hokeju, tagad es esmu precēsies ar hokeju treneri. Es varu pateikt, kā ir dzīvot ar hokeju treneri. Tad droši vien kaut kas mainījies visā tajā struktūrā. Ir stipri mainījies, es vairs neko neatceros no tās dzīves. Nē, nu, tieši tāpat kā vispār jo profesiju pārstāvis ievai, varbūt nedaudz vairāk un līdzīgāk kā jūrnieku. Jā, ne, tev nav jāatbūt, es teicu, ka es nejautāšu par to. Bet tu paprasīt, kas tam citu kā ir, es uzreiz tas, atbildu. Tas joka. Es arī tā, pirmā mūsu spēle mīts vai patiesība. Superhits! Zin kā, internets ir pilns ar visādiem mītiem. Jā. Attiecībā par tevi. Tā, tu esot nepacietīga. Nepacietīga. Droši vien, ka jā. Droši vien, ka jā. Nu, kā kurā situācijā? Es man patīk, kuros vispār... brīžos es nepacietīgi? Kas tev sagādā šo te... kad man... man vispār patīk viss fiksi, ātri, momentāli. Tāpēc ir rādi būt, ka esmu nepacietīgi. Bet ir reiz, ka es arī zinu, ka man jāuzgaida, jāpagaida... ka viss nenotiek šodien rīt vai parīt, tā kā tas ir atkarīgs no situācijas. Bet iekšā tas burbulis veļās, jā, un tā, ja? Veļās. Jana, pagaidām neķeros klāt kardinālām skaistumkopšanas metodēm, taču nenoliedz iespēju nākotnē izmēģināt mūsdienu medicīnas, cik jau tev var uzticēties, sasniegumus. Nu, ja jau man tādi jautājumi uzdod, tad reikam jāsāk ķerties, ja, klāt. Es tā sāku saprast, ja? Gribētu tevi atturēt. Jā, es saprotu, bet, protams, ka es par to vēl tā neaizdomājos, bet, nu, varbūt kaut kad aizdomāšos, un es nesaku, nē, nekad, tāpēc, ka tu nekad nevar zināt, kas un kurā brīdī ienāk prātā, bet pagaidām es vēl, ieskatoties spogulī, vēl esmu diezgan apmierināta. Protams, var būt kaut kādu uzlabojumu, bet kardināli, sauksim to tā. Bet Rīgs, nu, varbūt netaktisks jautājums, kam tu pirmajām ķertos klāt? Ja oi, tu... nē, tagad jādomā, es tagad, kam es pirmajām ķertos klāt, nē, nav, nu tā, laikam nu, nē. Labi. Lai visam, uzreiz, ja dara, tad dara, uzreiz, visu no, no galvas līdz kājām. Zin kā, jo mana mīļā ir meidina Latvija no matu galiņiem līdz papēžiem. Un tad, precīzi, nu tad dara, ko tad to ķēpāties ar sīkumiem. Vēl viens, iespējams, mīts klejo internetā, ka draugi zinot, ka pie tevis nevar ierasties bez brīdinājuma, jo iekšā nelaidīs, jo nekad nevar zināt, kā izskatīsies. Nē, nu tik traki arī nav, bet vispār man jāpatīk, man pabrīdina. Man patīk, ka man piezvana vai vismaz uzrakstīziņ, jo es pati nekad neierodos pie draugiem vai paziņām nepabrīdinot. Man tas vienkārši uz vārdienām liekas... drīkstot? Nē, labāk nē, bet man pirms tam piezvana. Visi zina, ka tā ir, bet vienkārši man liekas tas netaktiski, tas šķiet nepieklājīgi. Tāpēc es uzskatu, ka vienmēr ir jāpiezvan, ja tu gribi ierasties pie draugiem. Vai mūsu laikos vispār jāuzstīziņa vispirms zvanīt? Arī, bet citreiz nepamanīju ziņas, tāpēc arī labāk piezvanīt. Bet tik tiešām, jā, nu kā, nu cilvēks tikko iznāca no dušas vai no vanas, un tev kāds ir ieradies. Nu, bet prins... tas ir forši, tu nav forši, nu kā, nu... no ciemiņu viedokļa. No ciemiņu viedokļa ļoti fein, jā, bet es vispār godīgi, ko arī tā negribētu, laikam precēt blūžu cilvēku. Kurš ir tikko iznāca no dušas, jā, nu, jā. Tur jābūt specifā īpaša tomēr, cilvēka. Ne, varbūt gribētu, man jāpadomā, labi, atgriezīsimies pie šī jautājuma vēlāk. Jā, tev ir divas īpašas dziesmas, ar kurām mēs noslēgsim mūsu čalošanu, bet, nu, tavu hitparādi atklāja Nelly ar Hot in Here. Oh. I said, it's getting hot in here, so, hot. So take off all your clothes. I am getting so hot, I wanna take my... Uz
uzreiz paliek ja? Karsti. Jā. Jā, drēbs no siena. Es laikam valdi pārpratu, tu man teici, lai es izvēlos tās pāris dziesmas, un es kaut kā nopratu, ka tām dziesmām jābūt no bērnības, jaunības dienu, kādiem hitiem kaut kādiem. Nē, tu esi vispār pareizi sapratusi, jā. Un tad es tā, kaut kā man šita no tā, atlas, no tā atsūtītā man saraksta. Saraksta piedāvā. Jā, šīs man kaut kā tajā brīdī es jūtos, ka tās ir manas. Es gan divas arī pieliku klāt, kuras man īpašas ir, pēc tam pasādīšu, kāpēc. Bet, jā, nu tad nākamais, mīts vai patiesība, vai jau beidzās? Nē, mēs turpinām, mēs parunājam par šo te dziesmu. Nu, dziesma ir uzreiz par seksu, mēs tā no paša sākuma uzreiz. Nē, tur pa karstumu ir par drēbēm, tur jau nav tik traki uzreiz. Nu, kāpēc tad jāvelk drēbes nos, un kāpēc? Pēc kā karsti, šausmīgi karsti ir. Vēl pagaidu, nu jā, bet ja mēs turpinām tēmu par... Nelīju un dziesmu. Ja tā laikam dziesma man asociējās ar tādu jaunības dienām un tāds, nu, man vispār patīk, laikam tas ir tā R&B mūzika, reps. Nu, šī varētu skaitīties R&B. Kaut kas tāds, vai ne? Es pat gudīgs, man ļoti, ļoti patika, es jaunībā klausījos pārsvarā. Tik arī tagad patiesībā klausos R&B mūzika daudz un dikti. Un man liekas, ka tāds viegli, tāds vieglais žanriņš, tur mašīnā brauc, tāds viss labi. Jo tad kaut ko smagnē, tad es, jā, un tad tu tās iespringst pārāk par to ikdienu, ikdienas dzīvi, un tad ļoti bieži vien mašīnā tieši, vai nu vispār neklausos, tagad pēdējā laikā ir pat momenti, ka arī, es klausos sevi, vai vienkārši kaut ko par sevi sarunājos, jā, bet tad es tāds vieglos, jā, vieglās mūzikas. Sevi ieklausoties, ko tu dzirdi? Es dzirdu, ka kaut kas laikam jāsāk mainīt, kaut kā laiki ir mainījušies, nedaudz jāsaprot, kas notiks tālāk, un tad tu tā ar sevi parunājies un nonāc pie secinājuma, ka tas ir labi. Cilvēku, ar vienu, jā, saprātīgu cilvēku. Bet nu pēdējā laikā jau sākas domāt, ka jāparunājas vēl ar kādu. Droši, paldies, ka atnāc parunāties ar mani. Jā, man ir padomu, ko dot, saprot veselu jūru. Kādas tev vispār attiecības ar mūziku? Man ir labas attiecības. Es agrāk vispār nevarēju nemirkli uztēties telpā kādreiz pat bez mūzikas. Tas, protams, gadiem ejot arī mazinājās, bet arī mājās es bieži vien, ja ir Ziemassvētku laiks, uzlieku attiecīgo mūziku. Mums ir autentiskais maģīts, kas ir tas atskaņotājs, plašs atskaņotājs un vinilu plašs atskaņotājs un arī tas vecais antīkais, ko man vīrs atjaunoja. Un tad man īpaši tā mūzika citādāk skan mājās. Jā, un tā gadiem ejot, gejot. Es nedaudz esmu samazinājis to fanātismu par mūziku, bet vienmēr palīdz, ja ir kāds tāds kreņķis vai kāds... Tāda noskaņojums neīpaši labs, tad mūzika ir momentāli jāuzliek. Bet galvenais ir īsto mūzika, jo tad, ja ir jau kreņķis, tad jau kaut kādu vēl tādu, ne? Tad ir vēl lielāks kreņķis, varbūt, jā. Nu, mūzika dziedē, nu, protams, 100%, es varu atzīt. Nu, šeit vēl tās apgalvojums internetā ir, ka tu visur mēģini saskatīt pozitīvo. Es noprotu, ka šis būtu viens no tiem. Jā, nu arī, nu, piemēram, nu kā, nu vienam jau neinteresēsies, atnākšu ar tevi, te runāšos un visu laiku kaut kādu būšu neapmierināt, un īpaši nebūšu precīgi par jebkuru. Tev būtu patīkami visu laiku tādā. Šitāds, jā, tā jums, vā, dārstrāds, kaut kāds, nu kaut ko uzdod normāli. Uzdod normāli. Oi, nē, nu šito, nu, saproti, jā, tu esi tāds īgnes neapmierināts ar dzīvi cilvēks. Nu, diez vai tu būtu priecīgs. Es domāju, protams, ka es iziet par durvīm un tu, veidzot, visu šito nekad mūžā cilvēku nekur neaicinam un kancelējam, jā. Tā kā, nu, gribot, negribot, ja tev arī ir kā neoma, sliktāk, kaut kāda... Teiksim tā, situācija dzīvē, ka tu neesi uz viļņa, tad, protams, attiecīgi ir jānokoncentrējās un to nedrīkst izrādīt uz āru, jo nevienam tas neinteresības, tās ir tavs problēmas un ar to tev pašam jāsdzīvo. Bet es tāpēc arī mēģinu iesaskatīt, redz, ka mēs jauki satikāmies, jauki varam parunāties tik skaistā salonā, viss tik sarkanās krāsās un melnā man mīļas krāsas. Tev bieži uznāk tādi, nu tādi tie, nu, tie zemie. Nē, bieži nē, bet ir kādreiz, jā, un tad tu tā domā, nu, es īpaši pēdējo... Tie ir ārēji apstākļi vai vienkārši pēkšņi? Es domāju, vairāk vai mazāk ir ārēji apstākļi, nu, pēdējo 2 gadu laikā mums te viss mainīgs ir, un mēs mainamies līdzi situācijai apstākļiem, un es domāju, ka kaut kādā brīdī tu sāc sagurt, pagurt, un tad tu sāc domāt tā, kaut kas nav, bet es daru visu, lai sevi uzturētu formā, es daudz sportoju tagad. Es mācākos atkal sportot, un tas man ļoti palīdz. Es kaut kur skatījos intervijās un lasīju, ka tu mīli paskriet. Tas ir tas, ko es tu dari? Es kādreiz ļoti daudz skrēju,
Tad es sapratu, ka man laikam vajag arī kaut kādu fitness, ar fitness nodarboties, nedaudz arī vajag stiprākai būt. Musīti. Jā. Tā, tā, es vienkārši negribu piedzīvot to, ka tu kāp, nu, celies no gultas vai kāp no vannas. Un pusi no tevis nokrīt zemē. Jā. Jā. Un kaut kas tur nokrakšķi un vairs. Mm? Jo es saprotu, ka kādā brīdī jau viss kaut kas ar mums var notikt. Un tāpēc, jā, pusi nokrīt kaut kur. Un tad tu nevar ielaist tos negaidītos viesus. Tad nevar, jā. Jā. Lai ja arī gribētos kaut kādā dzīves situācijā, jā. Nu, vēl viens no tādiem standarta teicieniem, kas ir tavā sakarā kaut kur pateikts, ka tu vēloties būt līdzvērtīgi vīriešiem, un kas ir pareizi, jā? Bet vai ir reizes, ka tu tiešām nejūties līdzvērtīgi vīriešiem? Tā, tā tiešām es teicu. Tā diez, nu, teicu. Jā, tas ir tavs citāts. Jā. Nu, jā, interesanti. Nē, es tagad domāju, es droši vien tajā brīdī, kad es to teicu, tā arī domāju. Bet šobrīd droši vien es varbūt pat varētu teikt, esmu mainījis savu viedokli. Jo man ļoti patīk būt sievietē, man ļoti patīk būt sievišķīgai sievietē, man ļoti patīk, ka vīrietis rūpējas par sievieti, ka viņš apčubina un es negribu uzņemties tik daudz atbildību, kas uzņemas vīrieši. Tā kā laikam redz, laikam ejot dzīve mainās, un man ļoti patīk būt līdzvērtīgai kaut kādā ziņā, ja tas saistīts ar profesionālo jomu, varbūt, tad jā. Uh-huh. Bet ikdienas dzīvē man patīk būt. Tūt. Sievietē. Tādai samīļotēji un apčupinātēji. Kas ir pareizi? Kas ir pareizi? Mums te es nesen bija intervijā saruna tieši par šo tēmu, ka sievietes ļoti bieži sāk uzņemties pārāk daudz vīriešu pienākumus, un tad nu, vecim piedod nav jā, vietas vairāk, un viņš vairs nevar būt vīrietis pilnvērtīgs. Bet tā mana, jā, bet, šeit tas traklais, bet, jā. Man raksturs, diemžēl, ir tāds kāds ir, nu es tur neko neizdarītu, un dažkārt, protams, man patīk, ar pilnu šmunku neapstājoties iet un citreiz arī neapdomājos un dažkārt jāsanāk nu pagrākot un arī dažkārt es pati cilvēku gribu papliķēt pa vaigiem un teikt jānam drusku mierīgāk. Nu tu taču esi sieviete. Es sieviete, es mierīgi, es vienkārši nejūtu laikam to starpību. Es varu mierīgi, es veikali, nu, maisi, var, astoņi maisi, pilnīgi normāla situācija. Tu jau arī teici, ka jā, jūs visu varat pašas, jā, bet, atkal tas reknais, bet, vēl, ka tu uzskati, ka šī brīža feminista kustība ir daudz par skaļu? Nē, es tā neuzskatu, katrs, es vispār... Ir tik daudz dažādu viedokļu, tik daudz dažādas pieredzes, tik ir daudz dažādu... Nē, es esmu feminists. Es esmu sieviešu pusē. Pilnīgi jā, noteikti. Jā, jā, sievieši. Nu, jā. Nē, jā. Nē, es vispār negribu tā, tādās kaut kādās kategorijās. Feminists vai nefeminists. Es vienkārši gribu dzīvot, baudīt dzīvi. Un man ir savi uzskati. Es nevienam neuzbāžos un nevienu negribu pamācīt. Es negribu, lai arī mani pamāca. Tāpēc es kaut kā to feminismu varbūt šoreiz nosēju. Nu, tas tāda atsevišķa tēma. Tad mums cik mums ir laiks? Varam palikt nopietni. Jā, jā, jā. Tad mēs paliksim nopietni. Bet es pilnīgi respektēju katru cilvēku viedokli. Es varu piekrist, es varu nepiekrist, bet katram ir savs uzskats, bet es darīšu tā, kā es gribēšu. Nu, vairāk vai mazāk, jā? Jā, mēs pakonsultējāmies un jā. Es izdarīju pa savam, jā. Jā, tieši tā. Nu, bet, protams, tā, lai nevienam nebūtu kaut kādas problēmas, dēļ manas rīcības vai nebūtu nepatīkami, nu, tas viss ir tā, kā tu uztver dzīvi. Es gribu, lai cilvēki man grib satikt, es gribu, lai man cilvēki ieraugot mani uz tos labi. Man tas ir ļoti būtiski, bet tā, lai es raisītu kaut kādas negācijas, nē, nu, tas, nu, protams. Priekškam, jā, priekškam, nu, kam tas jā. Ir izdevīgi. Un atkal par kaut ko cīnīties par to vai to. Par cīņu mēs vēl parunāsim. Jā, jā, ejam, jā, jā par to cīnīšanos. Nākamais mūsu segments ir joks ar bārdu. Nu, parasti mēs stāstam anekdoti. Šajā gadījumā es saprotu, ka anekdotes nebūs. Mēs aizkadrā parunājumus pakonsultējamies. Būs stāsts no Janas dzīves. Jā, es uzskatu, ka anekdotes jāstāst cilvēkiem, kas to prot, bet tad konkrēti es varētu mēs skeči atveidot, filmēties. To tas viss ir izdarāms. Un konkrēti kaut kādu epizodi. Tas ir citādāk, bet tagad tu stāsti, tev ir jābūt tam talantam, es diez vai man tāds ir, tāpēc es labāk izstāstīšu kādu stāstu iz dzīves. Nosaukums kāds bija šai rubrikai? Joks ar bārdu. Joks ar bārdu. Joks ar bārdu. Kaut kas pat uz to pusi varētu būt, bet mēs, protams, tad, kad to varēja vairāk vai mazāk darīt, mēs vadījām pasākumus un viens no šādiem pasākumiem notika Ventspilī. Un pasākumu mēs vadīju kopā ar savu draugu Walter Krause un atceros, ka tureiz tā nu, tiešām ļoti atbildīgs pasākums. Jāzina, bija konkrēti, nu tu nevarēji sajaukt neko arī, nu cilvēku vārdi, uzvārdi, bija apbalvošanas ceremonija, tur viss kaut kas, viss kaut kas, viss kaut kas bija. Nu, protams, es satraukusies, atceros, man bija tāda melna bez rokām
bezrocīša tāda kleitiņa un ļoti grezna un es biju ļoti saposusies. Un es tik šausmīgi biedziļinājusies tajā visā procesā un koncentrējos, ka mēs braucot surien, tā bija ziema, man bija, es biju uzvilkusi kašmīra vai mohēras melnu džemperīti. Un es atceros, ka es, varam, skriešu, nu tūlīt jau bija vēss. Es novelku to džemperi un mēs ejam, nu iesim, izējam skatos un sasveicinamies visiem. Un es atlabu atceros, ka man mikrofons vienā rokā, bet es gribēju sasveicināties tā no sirds un visiem paceļot rokas teica, sveika Ventspils! Un tie brīdī es skatos, ka cilvēki publikā tādi īvaini skatās, kas un tā. Un es redzu, ka Balters redzu, ka pateicoties jaunajam, tikko iegādātie mohēras, kašmira džemperītī, nu, viss, kas var būt pieķēries pie ādas un pieķēries tādā melnā krāsā, viss tā redzami, ļoti pamanāmi. Un es atceros, tas bija, es jau tagad, man šķiet, ka es aizbraucu uz Ventspilu, man šķiet, ka cilvēki skatoties mani, viņi atceros to brīdi. Jāna, tu atkal es neesi noskūsies. Atkal tu neesi. Bet tas bija, protams, mēs vienmēr pasmējamies par šo gadījumu sveiciens Valteram tieši šajā brīdī. Bet, jā, un nākamais vēl viens tāds bija, ka tas arī starp citu notika šodien, kad man tavu kolēģi, es biju uzkrāsojis lūpas sarkanā krāsā, un nu, tad, kad tu krāsojies, tad kaut kas uz zobiem jau paliek. Mēs ļoti cienu cilvēku, kas pasaka, jā, nu, tev kaut kas zobiem, tas starpiņā, vai tev ir kaut kas tur nav. Man vislabi. Tev vislabi. Paldies. Jā, un es atceros, ka es arī izgāju, jā, arī uz skatuves, un es sāku pasākumu, un es kaut cilvēku uz man tā skatās, un tā kā tādu žēlumu un līdzjūtību, un to kaut kas nav, un es man tāds sarkans lūpas, un es atnāku, protams, paskatos spogulī, ne tikai lūpas, bet zobi, nu, viss ir sarkans, jā, nu, bet tāda cīka, protams, tāda, bet tā man tur ir gājis, bet man ir daudz dažādas stāstu, un ja tev man tagad jāapstāst, bija tad laikam tas, jā, sveika Ventspils, sveiciens visiem Ventspilniekiem. Ventspils! Man sap citu arī ir vilnas džemperīs, bet tā ir rozā. Bet rozā, jā. Bet nu dziesma bija close off, jā, mēs pēc tam var aplūkot. Jā, vai tur kaut kas palīd. Sarunāsim. Tava nākamā arī daudzu dāmu un kungu iemīļota grupa Coldplay ar Speed of Sound. Dziesmā izskan apgalvojums, nepamēģināsi, neuzzināsi. Jā, es kas atzīšos... ir tas, kas tev vēl noteikti jāpamēģina? Es atzīšos, ka es melodiju klausoties, dziesmu, skaņdarbu klausoties, vārdus ne visām dziesmām noklausos. Nu, tāpēc man tas es vispār... esmu šeit, lai pateiktu. Es mani melodija primārais, es sajūtu, ka tas ir mans vārdi, tur varbūt I love you, vai tur I will kill you, es nezinu, protams, jebkas, nē, nu nav gluži tā, ka jebkas, bet man tiešām primāri ir mūzika, un šī dziesma, laikam, nav no manām miļākajām Coldplay dziesmām, bet es tā kā lūdzu izvēlēties, tad vienkārši man patīk Coldplay, un tāpēc šī, tā tad, ja tu nepamēģināsi, tad neuzzināsi. Neuzzināsi, jā. Ai, nu viss kaut ko jau var uzkāpt kalnā, nu tas gan... Tas gan ir būtu pagrūti, bet varētu būt interesanti, bet ka... Stikla kalnā vai Dimanta kalnā vai kurā kalnā? Vienkārši parastā kalnā. Tādā skaistā kaut kādā ļoti augstā kalnā. Ne, ir kāpts kaut kādās tādās mini. Es tikai iedomājos, pirmais pēc nāca prātā. Mm-hmm. Jā, tāpēc es tā nepamēģinās kaut kur aizbraukt, tur, kur es vēl neesmu bijusi, bet kaut ko izdarīt. Un drosmīgi daudz, kas ir mēģināts. Nu, tā tagad nevar uzskaitīt, bet diezgan daudz. Bet, nu, viss tāds atļauts, protams. Jā. Tāds neatļauts jau nu, bet tās neatļautās lietas. Tu es tāpat nestāstītu. Nu, protams, ka nestāstītu. Tā kā, bet mēs varētu noskaidrot tik daudz, ka tev ir tāds neatļautās lietas, ko tu gribētu pamēģināt. Varbūt. Varbūt. Tu noskaidroji. Kaut kas droši vien, ka ir varbūt. Bet es saku tā, man jāsēž un jādomā. Bet ja es tā padomātu, es domāju, nu, ka ir stabili. Ja mēs... Stabili, nu, protams, jā. Kam tad tā nav? Nu, a kāds ir tavs pieņemamības diapazons? Kas ir neatļauts vispār? Kas ir neatļauts? Mēs tad tāds, tas nu, ir tāds redzi, ļoti... Šeit jau parādās tas pirmais sliekšnīgs. Jā, ir kaut kas, kas ir neatļauts. Nu, tur tā kā vairāk un mazāk ne, bet kas ir neatļauts? Tad varbūt kaut kā tā, ja? Nu, tas ir kā tu skatās un kā to izrunā šo vārdu. Tu esi uztrenējusi sevi sievišķību un tu vari iejusties šajā lomā. Es esmu dzirdējis par cilvēkiem, kas skatā no rīta tur vingro, tur iet uz jogu, tur sporta zāli un tā tālāk. Es iedomājos, kā Jana trenē sievišķību, kā tas notiek?
Tā varbūt no malas izskatās, ka es nezinu, vispār, kā no malas izskatās, bet man šķiet, ka varbūt es cenšos būt sievišķīgāk. Dienas jautājums, kā tas izskatās no malas? Jā, vai es tā domāju, varbūt es tā cenšos būt sievišķīgāk, nekā varbūt es patiesībā esmu, es tāds, mazliet esmu tāds pašpavīgs, man patīk, es vienmēr atceros, man ir īpaši cilvēki, ar kuriem es esmu plēsusi bikses uz žoga bērnībā, un tas ir tāds mans, un arī ikdienā es laikam neesmu, es cenšos būt sievišķīgi, bet es neesmu. Ārkārtīgi sievišķīgi. Es tomēr esmu tāds sportiskais tips. Es nezinu, kā to traktēt, bet tāpēc es trenēju. Es cenšos trenēt, tāpēc es uzkrāsoju lūpas, es ieveidoju matus. Nu, ja es vispār to nedarītu, tad es sveicam būtu. Nu, var jau pēc manas pateikt ikdienas apģēbas, man vairāk un mazāk. Bet tā kā man darbs ir tāds diezgan sievišķīgs, un televīzijā mēs filmējot raidījumus, man patīk būt sievišķīgai, tad es tādā veidā arī trenēju. Nu, cenšos vismaz trenēt. Nu, tas varētu tikt noreducēts līdz tam, ka tu visu laiku seko līdzi, kā... Jā, nu, protams, jāsako, tas ir mans darba instruments. Jā. Nu, tas būtu, manuprāt, es varu esmu teikusi kaut kur, ka tas būtu necienīgi pret skatītāju, pret tiem, ar kas ar mani komunicē, ja es kā veltos un celtos tā nākt uz darbu. Protams, ka tas ir ļoti būtiski, kā cilvēks arī ne tikai kā uzvedās, ko viņš saka, ko runā, bet arī kā izskatās. Nu. Publiskam cilvēkam. Jā, bet šeit parādās tāds jautājums, man parādās. Sievišķīga, nu, sieviete ir sieviete, jā, bet tad mums ir iedziens sievišķīga sieviete. Jā. Kā Jāna, šo tieši sievišķīgas, to, nu, skaidrs, ka tu dari visi to, ko sievietes dara. Jā. Bet es laikam tad teikšu, ka jā, vizuāli es cenšos to sievišķību trenēt. Jā. Tā kā es teicu, caur apģērbu, caur tiksim tādas kaut kādām āršķīgām varbūt, jā. Ar to tu gribi teikt, kas no iekšpuses tomēr bet tā sievišķība? Bet iekšēji droši vien, iekšēji es, kā es iepriekš minēju, es varbūt arī dažādi, bet nu, dažkārt arī man, es ap citu, jā, laikam man ļoti gribēja, lai es būtu dēls. Vecāki, viņi man to neatzīst nekad. Un, kā tu, protams, to zini, ja viņi neatzīst? Nē, es vienkārši smējos, bet es esmu tāds mazais bosiks bijis vienmēr, un tāds es saku kā pašpojiet vienmēr, un es tā ārkārtīgi sievišķīgi, es laikam nemāku būt, neprotu. Es tagad drusku pietēloju tā, drusku sievišķīgi esmu, bet ja es tā, nu, būtu, ja mēs būtu tikai divatā, nebūtu šīs gaismas, tarmešu gaismas nosaukšu, tad es varbūt arī būtu nedaudz citādāk, bet tas ir normāli. Es mājās esmu vispār citādāk, nekā es esmu darbā, bet es tā ārprātīgi netēloju. Vispār tā tēlot un samākslot sevi, ja tas patiesums un īstums nav, nu tad cilvēki to ļoti ātri momentā redz, un tas ir sintētiski, tas ir ķīmiski, tas nevienam nepatīk. Es, protams, cenšos būt es pati, bet... To sievišķību varbūt es nedaudz, nu, vēl piešpricīti man tāda varbūt ir, jā, jo ja tā nebūtu, tad, nu, tad es te sēdu. Varbūt arī sēdāju. Nezinu, ne, es tās uzvedība, kustības, nu, nav jau tik trāk varbūt arī, bet, jā, es piedomāju dažkārt, jā. Jo es saku, es citreiz, es dažreiz daru tādas lietas, kas varbūt, jā, es mierīgi visu kaut ko laboju. Kas ir puiciskākais laboju, no taviem darījumiem? Ņemos strumentus, kaut ko, ja vaigas, tur visu kaut ko var izdarīt. Tu mašīnu arī labo? Nē, mašīnu nē. Nu, bet, mājās kaut ja ko vaigas, rāmurīt. Ja vaigas varu, nē, protams, ka es kaut ko tur darbu. Nē, skaits, ka vari, bet, jā. Nu, tev tā uznāk jā, tāda vēlme kaut kā ņemt. Ja man tur kaut kas saplīs, es visu varu salabot pati tur, un es varu aizstibīt, nostibīt kilogramīgus kastes lejā augšā, man tas pilnīgi normāli ir, kaut kā man ir, es viņam pat neprasu citreiz. Bet es tagad mācos, un es vienmēr izdaru tā, es aizbraucu uz veikalu, ar ratiņiem es, protams, nu, piemēram, tas ir piemērs par smagām lietām, nerunājot par to, ka kaut kādas pārvākšanās vai kaut kādas kārtošanas, kastu pārvadāšanas no vienas uz otru vietu. Bet, piemēram, veikalā, tad ir daudz maisi, nu, un tad es atbraucu. Ja es agrāk tos maisus arī mierīgi patienas, tad tagad es tā saku, nu, lūdzu, atnāciet man, lūdzu, palīgā. Man vecākais dēls uzreiz zina, mamis to palīdz, viņš ir klātārā. Tas vienkārši jāaudzina, jāmāc, un jo bieži vien es dzīvoju viena pati, jo vīrs man strādāja ārzemēs, un man vienkārši pašā vajadzēja tikt ar to visu galā. Bieži arī mēs ar vecāko dēlu divatā bijām Latvijā, jo citur mēs visur nevarējām izbraukāt, jo man bija darbs Latvijā, es arī mācījos. Un tāpēc man, nu, kam es prasīšu? Un, protams, ka pati es varu visu, nu. Nu, jā. Un tu pierodi, un tagad tu pierodi, tad tu vienkārši vairs nemāc citādāk. Vairs nevar izkāpt, jā. Tagad es tā, ne, lūdzu, mans visi maisi somā, vai mašīnā, un lūdzu. Tur es tev pilnīgi piekrītu, mīļie draugi, ņemiet piemēru, vai mīļās dāmas, ņemiet piemēru no Janas. Ļaujiet vīriešiem jums pakalpot, viņi būs tikai pateicīgi.
Ja tikai viens par visu rūpējas, attiecības nebūs ilgas, tā arī kaut kur tu esi teikusi, un es tam atkal piekrītu, ja? Bet kāds ir Janas ideālās pasaules rūpju sadalījums? Tu gribi, lai es tā ideāli? Nu, ka, nebūs tā nekad. Tādre. Man nav jēgas. Tagad mums liek, tērēsim laikas kaut ko ideālo. Nu, es sēžu divānu, es neko nedaru. Es... Nu, bet redzi, re, kur ir? Tik vienkārši, tik ātri tas bija pasakāms. Ilgi nebūtu tā, ka es negribētu neko darīt. Es nevaru ilgi. Tas ir diena, divas. Es tiešām tā gribu atslaidies no visas. Tiešām kadreiz arī pat ar sevi gribu pabūt. Un nav tā, ka es visu laiku gribu, lai mēs visi esam kopā. Man vajag arī to laiku sev, ar sevi. Bet, bet es laikam ilgi nevarētu izturēt bez darba, bez kaut kādām aktivitātēm, bez rosības. Nu, es laikam neesmu tas cilvēks. Bet kādu laiku, jā, varētu. Bet lai kaut kas arī par to būtu. Nebūtu tā, ka es tikai sēžu un nekas nav. Un nekas par to nav, jā. Viss nāk un nāk un viss kaut ko dod un esmu. Viss tev ir. Nu, nē, nu, mēs tā fantazējam. Nu, visām dāmām, kas ir pie manis viesojušās, trīs ir izvēlējušās tavu nākamo dziesmu, kas ir Marks Antonijs ar You Sang to Me. O, nu, bet protams. Tātad, kad tu man atsūtīji Baldi sarakstījās iesmām, tad es apstājos pie šīs dziesmas un es sapratu, ka kaut kur dzirdētu, jo vispār es neatceros nec dziesmu nosaukumus, arī filmām es bieži neatceros, bet jo tik daudz redzētas dzirdētas un es to vienkārši nevaru pieviksēt. Tu esi tāds cilvēks, esmu ir cits, kas vienmēr atceras burtiski visus nosaukumus, bet šis man saistījās ar jaunības dienām, ar kaut kādām jaunības vairāk un mazāk. Ar kaut ko ļoti patīkamu, romantisku. Nu tā, nu, tas Marks Antonijs tāds, nu. Bet tas vairāk dziesmas dēļ vai paša Marka Antonija dēļ? Nē, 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 dziesmas. Dziesmas dēļ. Nē. Kādi ir tie labie notikumi, kas atalstrātā? Kaut kāda bezrūpība, tāda jaunības diena. Bet vispār, kur gada dziesma tā ir? Tu atceries, tu zini? Tev jāzina, kā tu var nezināt, kas tā, tagad tagad būs? Tu mani kā saki, spotlaitā noliki, man liekas, 2009. Gads. Es varu kļūdīties. 2009. Jā. Tik, ja, vai, izmēr agrāk, nu labi. Tad jau viss, tad jau tādi, jā, labākie gadi, labākie gadi. Jā, jā. Bet droši vien tāpēc arī patika. Bet, nē, nu, vienkārši patīkam tāda mierīga. Jā. Bet vispār, es pat nezinu, es nevaru nodefinēt, kāda mūzika man patīk. Man patīk viss kaut kas. Es saku, galvenais līdz vajadzīgais, pareizais beats. Jā. Nu, skaties, jebkura mūzika, ikviena, iekustina kaut kādas, nu, tās sajūtas, emocijas. Un katram citādā. Kas tev šeit, šajā dziesmā? Ko viņš iekustina? Marks vai šī dziesma? Nu, tā dziesma ir noteikti dziesma. Marks nav tavs tipāšs, ja? Nē, nu labi, es piekrītu. Bet ļoti patīkams un talantīgs dziedātājs. Viss kārtībā, bet nu vēl viss tā, bet viss cieņu. Man dziesma sasocējās došiņi kaut kādu notikumu, kas tajā, es pat nevaru noformulēt, bet ir kaut kāds notikums bijis, ir bijis kaut kāda situācija, kas man tajā brīdī, kad skanēja šī dziesma, man liekas sajusties ļoti labi. Un es domāju, ka tas varbūt ir tas, kas man asociē kaut kādas labas īpašas asociācijas ar šo dziesmu. Bet arī, protams, ka tas ir tas, kā es iepriekš minēju, tas beats vai tā melodija, tas kaut kas neizskaidrojamais, kas man patīk konkrētā. Mm-hmm. Skaņdarbā. Un to nevar izskaidrot, ja citi saka, nu... Nu, skaidrs, ka nē. Kā? Mēs būtu interesanti, mēģinām, jā, nu, kaut kas ir. Un citreiz ir tā, ka es, man ir bijis arī tā, ka es klausos pirmo reizi skaņdarbs. Un es domāju, ārpats, kaut kāds jocīgs tāds, vai ne? Un pie ceturtās reizes, jā. Un ceturtajā jau sāk patikt, tāds arī bija. Tu zini, ka tā ir mūzikas industrijas, nu vispār... Tā strādā, jā. Tā mūzikas industrijas strādā, jā, jā. Viņi pieradina tevi pie dziesmas, pat ja tev nepatīk. Jā, sākumā ne, bet pēc tam kaut kas iepatīkāt. Bet, nu, jā, bet ir tāds dziesma, kas visu cauri gadiem ejot, nekad nav apnikuši, un tā ir. Tas ir Inexcess, viens no maniem mīļākiem, pirmā mana mīļākā dziesma, ko es ceru arī jūs nospēlēsiet. Mēs līdz tai tiksim, jā. Jā, tā kā. Šajā dziesmā Markam tā dāma esot dziedājusi, ja? Jā. Ja tev būtu jādzied kādam šī te vienīgā dziesma, šis skaņdarbs, tev ir prātā varbūt kaut kas, ko tu dziedātu? Nu, ja tev, pieņemsim, apgrieztajās lomās, būtu kādam vīrietim jānodzied dziesmu? Nu, kādam vīrietim? Tāds ir jautājums. Tas ir jautājums tev, manam jā. Manam vīram, es domāju, viņš būtu ļoti laimīgs, es nedziedātu pirmkārt. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, citam vīrietim, piemēram, maniem bērniem, dēliem, tad es domāju, arī viņi būtu laimīgi, es nedziedu, jo tad ir bijušas arī situācijas, ka ir palūgts nedziedāt mašīnā vai kaut kur, kad, nu, tā pieklājīgi, ja? Jā. Neaizvainojot, protams, mammu vai sievu, bet, ja man kādam tā būtu ļoti jādzied, es kaut ko, nezinu,
kādu latviešu tautas dziesmu, kaut ko tādu, vai kādu citu. Es dziedāju kaut ko tādu kreptīgu varbūt varētu nodziedāt. Man ir viens gabals, ko es dziedāju krievu valodā gan. Tur ir tādi treknāki vārdi iekšā, ja? Nē, nē, tur nav, bet tur tāds es kaut kā bērnībā man draudzi iemācīja, un es vēl joprojām... Tu atceries, negribu divas vienbiņas. Vaķka mahno, smotrit vakno, zāknem ķemņīm ķemno, na pastu tait manā hielieli na nagā, spīt manā stīr, drēbņi cilo, zāknem simņīm ķemno. Redzēji, mums pat nebija jāizvēlās vīrietis, kur es tev biju, un tu man noziedāji. Jā, spontāni improvizēt, nemēr jau kaut ko var. Bet, es vispār gribēju latviešu valodā kaut ko dziedāt, man nē, šoreiz varētu kaut ko citādāt. Šajā gadījumā, kāpēc nē, jā. Jā, es mīlu tev Latvijas raidījumā, es visu laiku dziedu latviešu dziesmas, man ļoti patīk, esmu liela savas valsts patriota, bet šoreiz tie kaut kā likās šeit iestāp arī tā. Uzspēlējam nākamo spēlīti. Parasti šeit mums ir ziņu iestarpinājums. Mēs no ziņām atkāpsimies šajā gadījumā. Būs tāda liriska atkāpe, jā, netradicionālā skanējumā. Nu, pieņemsim svētku laikā, varētu būt kaut kāds pastāstiņš, kāda pasaciņa. Vari piemeklēt žanru un tā tālāk, es tev iedošu tad īsu pasaciņu un tad varbūt... Aha. Jā. Tad pasaciņa. Un kas tad, man būs jādara? Tu viņu skaisti nolasi, kā, nu, teiksim... Tā kā tu viņu jūti jā. Šajā brīdī, jā. Ziemassvētu pasaciņa pieņemsim. Ziemassvētu pasaciņa. Tagad lasu pirmo reizi, nekas nav saskaņots, lai cilvēki zina, jā, tas tā ir. Zemi klājusim, tieši tā kā ir rakstīts man jālas, vai ne? Kā tu jūti? Zemi klājusi maiga, balta sniega sega. Sirdī atmodinot gaišo laimes sajūtu, neskatoties uz to, ka nakts iestājas uzreiz pēc pusdienām. Tev bija kļūdas, starp citu vārdā. Es ievēroju, jā. Un kas gluži kā bērnībā, kad vēl nebija superhits radio, mokošā klusumā lika gaidīt gan mīļākos svētkus Jāņus vai Janus. Jā. Rosīgajā gatavošanās laikā, kad jau sen jābūt ziemas riepām, tikko nesen nomainīju, viņa nereti aizlīst kaut kur starp gardāko pīrādziņu receptēm, krāšņākās eglītes meklējumiem un iepirkšanos Taču, ikdienas darbos un sapņojot par nedarbiem, mums katram mēdz iestāties amnēzija, ka patiesībā, vai patiesā, piedodiet, ja, patiesā bētības liepas vienkāršā kopā būšanā. Dziedot tik ilgi, līdz pašiem sāk patikt. Brīnišķīgās atmiņās par pērn neīstenoto atkal kļūda papārdes zieda meklēšanu un pārsteidzošu sirds siltumu, kura Rīgas siltums atsiesties var tikai superhīti. Nu, kas tas tāds bija? Ļoti jauki. Es domāju, kāds stāsts par mani, varbūt kaut kāds pastāsts, bet par redz, nu jā, tā superhīti. Tāda bet kļūdas, pasaciņa. Bet kļūdas es redz izlaboju. Es naktī rakstīju. Jā? Tas bija tāds, es domāju, varbūt speciāli. Tu varbūt gribēji pārbaudīt, kāds man Bet īstenībā plēgājas malacis, es būtu, zini kā, mums ir šās cilvēkiem, pat samainot dzilbas vietām, cilvēks proti izlasīt pareizi, nu tā uztveri mums tāda... Divi komati bija nepareizi, bet nu labi, tas nekas tas atsīkums. Jebkurā gadījumā... Tā. Par to pienākās balva? Tev pienākas īstenībā uzreiz divas. Šī bija par to tavu jocīgo stāstu, par to smieklīgo stāstu, par diviem. Jā. Garos ziemas vakaros nostīsies kādu... filmu no mūsu draugiem TET. Paldies. Esmu skaties filmus, jā? Jā, protams. Man vēl jāpadomā bija. Bet par komentiem piedot, tas neies, jo pati man ir tā komentiem. Un es ceru, ka tu drīksti ēst saldumus. Es varu drīkstu gribu un paldies. Ziemassvētkos noderēs. Jā. Un nākamā dziesma, Britney Spears, Overprotected. Es vienkārši uzskatīju, ka vismaz, ja mēs tādi runājam par to jaunības dienām un par man jaunības dienu mūziku, tad viņa bija pelnījusi būt manā. Viņa bija pelnījusi. Viņa tev seko līdzi taviem... Nē, es vienkārši saprotu, ka toreiz tajā laikā, kad es biju tāda, nu, tāda pusaudze un tāda ļoti... jā, tajā laikā patiesībā, ka es biju jauna, pavisam jauna jaunībā, es biju tāda...
Nu, varbūt negribēju gluži līdzināties Britnijas pieredzi, bet man viņa patika. Man šķita tagad tie klausies kādreiz, nu, ko viņa dara pašreiz? Nē, kaut ko es tur redzu, kaut kur Instagramā jau kādreiz, nu, tagad viņa... Pagad, tu esi Britnijas sekotāji? Nē, es neesmu sekotāji, bet es kaut kad esmu tur redzējis, nu, tur izlēdz kādreiz tie kaut kādi tie... Bet tā es neaizraujos, bet nē, nu, visu cieņu viņa bijusi, viņa ir ikona mūzikā ļoti... bet, protams, varu strīdēties par viņas muzikālo izpildījumu, nē, nu, un vispār, jā, stilu. Runāt jau visi bet tajā gudri, jā. Laikā, jā, bet kāpēc nē, nu. Nē, nu, Britnijas forši, jā. Tā ir man jaunība, Britnī. Bet man jaunība arī ir Līvi un vēl es saukšu daudz, tā kā viņa nav vienīgā. Līvi dzīve un Britnī dzīve. Jā, tieši tā, tieši tā. Šajā dziesmā Britnī dzied apsveicinies ar tādu meiču, tāda, kāda esmu es, un tev būs jāierauga pasauli no mana skatu punkta. Nu, tu pārāk iedziļinies tajos vārdos. Nē, tas ir tikai atskaitis punkts, lai es varētu pajautāt tev jautājumu, piemēram. Jā. Ja es mēģinātu paraudzīties, ja tas vispār ir iespējams, caur Janas acīm, jā. Ko es ieraudzītu? Nu, ka viņai pretī sēž ļoti, ļoti jauks, ļoti interesants sarunbiedrs šobrīd, ka viņai ir uz galda pretī stāv ūdens glāzi, kur es tiešām esmu jau gandrīz izdzērus, un es jau, nē, nu nav, ir vēl. Sēžu ļoti ērtā krēslā un pavadu brīnišķīgu laiku šovakar. Tikpat labi es varēju pavadīt to... turpinot graznot savu māju, ko es iesāku darīt, bet kāpēc ne šādi? Nu, tas tā īsumā, bet vispār par dzīvi runājot, jo mēs jau te tā mazliet pieskārāmies, ka tu gribi redzēt kaut ko citu, tu redzi vienu, bet beigās tu dienai noslēdzoties, tu saproti, ka vajag redzēt to, ko tev vieglāk redzēt. Kas tev pašai ir izdevīgāk, jo ne visas dienas ir krāsainas, ne visas dienas ir spilgtas un lustīgas, ir dažādi. Tāpēc jāizvēlās, ir jādiferencē, kas ir tas, ko tu gribi redzēt. Nu, jā, teiksim, tā. Tu noķersē pie tās domas, ka nu, tu ieraugi, nu, varbūt to īstenību, to realitāti tādā un atto, tā kā aptver, ai, bija taču tā, bet es gribēju redzēt pilnīgi kaut ko citu, nu, ka tu pati sevi varbūt uzbūras ilūziju. Jā, bet es domāju, ka mēs tās aizsargu mehānismas, tā aizsargu reakcija, bieži vien mānam sevi, es atzīstu, ka es arī sev mānu kādreiz, jo vienkārši, nu, tā tas ir vieglāk. Sievišķīgi. Tas ir sievišķīgi, tā ir vieglāk, varbūt dažkārt, protams, nevienmēr, dažkārt esmu pārāk godīgi pret sevi un esmu ļoti piekasīgi un paškritiski un arī es redzu situācijas konkrēto, nu, es nemēģinu uzburt kaut kādu samākslotu ainu un stāstu par to, kas varbūt nav, bet jebkurā gadījumā dažreiz patīk palidot. Jā, un šobrīd laikam jāsaka, jā, bet tas ir viss, kā tu redzi, kā tu jūti pareizi caki. Un es izvēlos redzēt, lai tas visiem patiktu. Nu, lai arī tev vērojot kaut ko, ko es redzu caur manu skatu uz dzīvi, tev arī būtu patīkam. Nu, arī būtu priecīgi. Jā, būtu priecīgi, jā. Būtu labāk. Jo es nekad neesmu liegus, ka varbūt citiem liekas, nu tā Jana jau viss kolosāli, super, viss ir viegli, jā. Bet man ir tieši tāpat kā pilnīgi visiem cilvēkiem ir savu kreņķi un savas arī raizes un tas viss pilnīgi normāli, bet es nesūdzos, es vienkārši ir kādreiz kāds ies paklūpes, es eju tālāk un es nedrīkst sūdzēties, esmu ļoti pateicīgi par visu, kas man ir un es katru dienu pasakos par to, kas man ir. Un nevis par to, kas man nav. Tā ir mans dzīves pamatprincips. Pateikties par to, kas man ir. Tāpēc, ka, jā. Tur varētu tikai piekrist. Šeit mēs esam tikuši līdz tai cīņai. Viss un... nopietnākās lietas. Jā. Viss nopietnāk liekam. Visbrīvāk tu jūtoties, kad esi savā cīnītājas noskaņojumā un jā. Virzies uz priekšu kā tanks. Tā jā. Tu esi teikusi, jā? Jā, kāds tanks tas būtu? Tas ir tāds neapstādināms tanks, un man tiešām ir, jo vairāk es daru, jo vairāk es varu izdarīt, jo vairāk es esmu uzņēmusi to piektajā ātrumā, ceturtajā vienalgas, kad tad ir... Kā tankiem ir ar tiem ātrumiem? Nu, es iedomājos mašīnu, es domāju, ka kaut kas līdzīgs, bet tur būtu lielāks kloķis, droši vien izturas.
kaut kāds tāds liels kaut kas tur. Un tad tu vienkārši. Bet tur vēl stobrs, ar kuru šauji, vai stobrs, tu ar kaut ko, nu, kaut kur šautu arī, vai pa kaut ko? Nē, nu kāpēc jāšauj uzreiz? Nu, tāpēc, ka tas tanks. Nu, bet vienmēr jau nešauj. Vienkārši, nu, tam kāpur ķēdēm tur kaut kā, ja, tur kas tur ar tām ķēdēm. Nu, tur, kaut kā tur ir, jā. Visur gājējs tāds, nu, visur gājējs. Ja tie visur gājēji tanks, tas jau kaut kas atšķirās. Mm-hmm. Bet jā, bet es vienkārši daudz nedomāju par to, ko es varētu, vai nevarētu izdīt, es vienkārši daru. Mm-hmm. Un tas ir, tas palīdz, bet tad, kad es tā nolēmu atlaisties, sievišķīgi iepauzēt, tad es mazāk varu izdarīt. Tas ir viennozīmīgi, tad man ir mazāk enerģija, tad man ir, jo es vairāk daru, es vairāk varu izdarīt, es domāju, tas ir katram cilvēkam, un tāpēc es turšam biju domājis, bet es tagad nevaru atcerēties, ko es ar to visu biju domājis. Skaties, cīnītājs noskaņojums, tur, es pieļauju, ka tu necīnies pret, ja, bet Nē. Ar ko vai... Par ko Jana cīnās? Es necīnos tik tiešām. Es redzu, ka vai varbūt tu esi gatavu cīnīties, nu tanka to vāku, un es ar tādām rozēm vai puķītēm vai maipuķītēm, es nezinu, vai ar kaut kādām margrietiņām. Tas man patīk tādā. Es braucu tankā, bet izkāpju ar puķēm, jā? Cīnīties man šeit pret kaut ko vai par kaut ko, nu, tas ir vienkārši muļķīgi, jo tu vienkārši sevi dedzini, tas ir, es agrāk varbūt biju tāda vairāk paštaisnāka, man vispār taisnības cīnītā vienmēr es bijis par taisnību, man šķiet, ka godīgums tas vienmēr ir pareizāk, un tad es, un beigās es nevis cīnos par kaut ko, bet es cīnos ar sevi, kaut ko pierādot, gribot pierādīt kādam kaut ko, un tas ir pilnīgi bezjēdzīgi, un līdz ar to es jau sen vairs nevienu necīnos, es cīnos ar sevi par kaut kādām savām vēlmēm, savām kaut kādām iegribām vai saviem mērķiem. Tas varbūt citādā, bet arī vārds cīņa, tas tā, bet, nu, bez cīņas nav uzvaras. Jā, tas cīnītāji gars, jā. Tā kā, bet, jā, tā kā bet, nu, es gribu uzvarēt, jā, nenolīkšu vienmēr, bet tad, tas ir normāli. Šeit mēs nenokļūstam tādā situācijā, zini, kā mēģinot pārkāpt savu ēnu. Mēs nemitīgi ar sevi cīnāmies, bet, nu, paši jau mēs tie arī esam. Nu jā, jā. Nu, atkal mēs tā ieslīkstam tādā dzīves, tādā pārdomu, filozofiskā noskaņojumā. Jā, pirms svētku laikā jau vajag arī mazliet pafilozofēt un padomāt. Nu, jā, bet kāds tagad bija jautājums? Nē, nu tā, par to cīņu ar sevi. Jā, nu es cīnos visu laiku. Jā, nu, bet, protams. Un tas salīdzinājums manējais ir? Kad, nu, tas tā kā ēnu vārdā, vai bet, to var izdarīt? Vai tad to var izdarīt? Es cīnos, bet es saku, tas vārds cīnos, nu, tas pārāk, es agrāk cīnījos, es vairs necīnos. Es redzu, ka es tā kā tagad runāju, domāju, tā tas ir normāli arī, vismaz man, bet es vairs necīnos, es vienkārši sev mēģinu pierunāt, es gribu sev pārliecināt, tā nav cīņa noteikti, jo es gribu, lai viss tā mierīgi, viss tā, nu, jo vecāks kļūst, jo es gribu, lai viss ir skaisti mierīgi. Labam, lai viss ir, nav jēgas, jo pēc tam ir bijis, protams, kaut kāds uzplēksnējums, un pēkšņi kaut kas, nu, par kaut kādu taisnību, jā, es esmu tur, bet pirš kā? Tu saproti, ka tas vienkārši liek, tu sevi es sadedzināsi. Ar katru nākamo gadu arvien vairāk saproti, ka tas ir bezjēdzīgāk. Jā, bet par ko es cīnos, jā, bet tu man prasi konkrēti, par ko es cīnos ar sevi? Es cīnos, lai man, nu, nepiedzinātu vistu. Vai es visu laiku aizmirstu, ka esmu uzlikusi, tā es neaizmirstu, ka es taimeras uzlikusi, un es tad skrienu un cīnos, lai man, nu es to vienkārši pirmais labi, vien atspēlētu. Labi, pietiks, Jana, mums cīnīties, ejam tālāk. Es tagad cīnos, lai izdomātu, par ko es cīnos. Par ko cīnīties, jā, pacīnīties. Nākamais mazais segmentiņš saucās Iemāci man. Iespējams, ka profesionālajā karjerā, varbūt ikdienā tev ir kaut kāda lietiņa, ko Jā. Tu dari piekop, un ko tu varētu padalīties ar mani varētu padalīties ar mūsu skatītājiem, klausītājiem, un varbūt kaut kādu fišku iemācīt. Es nezinu, varbūt tas ir tavs sievišķības vingrinājums, nu, kas varbūt man nebūs ļoti noderīgs, bet varbūt kādam no mūsu skatītājiem, ar skatītājām. Es pēdējā laika atklājums... un ko es varētu ieteikt cilvēkiem, kuri nav to sākuši darīt, ir nodarboties ar sportu. Jo es atzīšos, ka es vienmēr esmu bijusi ļoti slinka, un fiziskās aktivitātes man ir sagādājuši tādu savā ziņā tas grūtības piespiest sevi kaut ko darīt. Nu, pēdējā laikā es esmu piespiedusi, un es jūtos ļoti, ļoti laimīga,
ļoti līdzsvarot, un sportā es visas tās negatīvās emocijas, kas vispār, nu, kaut kādas manī dzimst, ja tādas dzimst, un es cenšos viņas izskaust momentāli, bet ja ir, tad tās es tur sadedzinu. Tas ir tas, ko es vienkārši varētu ieteikt. Bet pamācīt noteikti, es nevienu nevēlos. Es nezinu, recepts kaut kāds gribu, lai es dzīves. Piemēram, es profesionālais triks. Tāds kaut kāds profesionāla ziņā. Izdarīsim tā. Es tev, nu, piemēram, kā tu noskaņojies. Ir kaut kāds tas, tas mazais procesiņš, pirms tu noskaņojies, pirms iet kameru priekšā vai pirms pasākuma, kas tev jāvada. Es noteikti nebūšu piemērs, kurš varētu pamācīt, tāpēc kā man ļoti... Ne, filmējoties, tas ir citādāk, tas ir tā kā jau pieredums un bet uztraukums pirms tam, pirms pasākumiem ir liels, un ko es varētu pamācīt? Jā, pamāci man. Tevi īsto, ko mācīt, ja? Nē, nu, tu varētu varbūt man pamācīt. Nē, es vienkārši saprotu, ka apakaļ ceļa nav, tāpat kā tas notiek ar dzemdībām. Un kāds labs salīdzinājums. Saproti, nu kā, nu tev tūlīt tas būs, tas notiks. Ir un ir, jā. Un tev vienkārši jāiet, un tas jādara. Protams, ir ārkārtīgs stress vienmēr, varbūt lielāks vai mazāks stress, tad tu tajā brīdī kaut kas ar cilvēku notiek vispār manā prātā, un kad es saprotu, ka bet tas ir tikai nu, tāda atslābināšana, tas ir tikai viens pasākums, tas ir tikai viena filmēšana, tas ir tikai no filmēšana, bet tas tāds citādāk pasākums vai kaut kāda uzstāšanās vai nozīmīga tiešraide, kas tiešām rada tādu stresu, tad tu vienkārši saproti, ka tas ir tikai tāds maziņš, tāds fragmentiņš no tavas dzīves un kā būs tā būs un galvenais es paties īsts tāds kāds esi un viss būs kārtībā. Es nezinu. Kā būs? Tā būs, Jana. Konkrēts gadījums, gribēju gadījumu. Oh, jā, konkrēts gadījums. Tev vēl vien dāvana, jā. Nu, kā būs, tā būs, jā. Tā, tas ir ļoti labs padoms, vienkārši ņem to vērā, kā būs, tā jā, būs. Jā, neiespringt. Bet, nu, tas ir viegli tā teikt. Vieglāk pateikt nekā izdarīt. Jā, tieši tā. Jā, tā ir visā situācijā, drošana, ne? Vēl tevi ar tev bija gadījums? Tu gribēji stāstīt? Nē, es vienkārši domāju, ka tu gribētu kādu gadījumu, bet ja tu man neprasi gadījumu, tad es nestāstīšu. Tad paldies par dāvanu. Mūsu draugiem paldies, jā, vēl viena neliela dāvaniņa. Zin kā, Ziemassvētku sākušies agrāk. Jā, ļoti, ļoti priecājos. Klausamies tavu nākamo dziesmu, kas nosacītā topā ir ierindojusies. Pirmajā vietā arī gribēšu zināt, kāpēc. Un tas ir Sīls ar dziesmu Crazy. Cik crazy ir, Jana? Nu, man jau šķiet, ka it kā crazy, bet ja es tā salīdzinu ar citiem, tad es nekāda crazy neesmu, jo man liekas, ka es gribētu būt crazy, bet, nu... Kādā veidā? Es diezgan esmu tāds... mietpilsonis, patiesībā cilvēks. Es to nosaukšu tā. Es... publiski nevar atļauties visu, ko es varbūt gribētu. Es to nevaru teikt konkrēti, nepras, ko tu gribētu. Nē, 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 nē. Jo es jau baidos. Nebaidies, nē, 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 nē. Bet ir tādas situācijas, kuras vienkārši saprotu, ka es nevaru visu atļauties, un tāpēc es nevaru būt baigi crazy. Bet ko nozīmē crazy? Crazy ir iziet ar vienu kurpi tādu, otru tādu, var citam. Citam tas ir pilnīgi normāli. Jā. Ja, vai ja nu izkliekties, vai piemēram, es vienmēr esmu domājis par to, ka es teātri izrādes laikā kaut kādā ļoti tādā, nu, dramatiskā scēnas vidū pieceļos un nokliedzos kaut ko tādu, ko es nekad neteiktu. Nevienam, ja? Un tas, kā tas, ko tu būtu? Gribētu izdarīt. Es gribētu. Es nezinu, es gribētu, es domāju, kā tagad būtu spēlēt. Vienmēr izrādes laikā par to domāju. Kā būtu, ka es teiktu piecautos, vai jau sveisi, kā jūs sāktu pilnā rīka, lai kaut ko ķērtu un brēkt. Cilvēkiem brēkt. Būtu kā par jo, to būtu gadiem runātu. Jā, gadiem. Jā, vai lielveikalā pēkšņi tur kaut ko sāktu. Uz nogultos, nezinu, sāktu. Vistenībā es tev novēlu, tā saka, uzņēmību un drosmi kaut kā to arī izdarīt. Jā, bet to es neesmu darījis. Paldies, es to neesmu darījis. Es tomēr ceru, ka es netraucēšu savus kolēģus un skatos mākslinieks varbūt vai jā, visu cieņu viņu darbam, tāpēc es būtu nezulīt, bet kaut ko es gribētu traki izdarīt. Bet nu, tas arī nav nekas baigi crazy, bet es esmu pēkšņi piecausies, nopirkus biļetus un mēs aizbraukuši, aizlidojuši kaut kur, bet tas nav crazy, tas ir tā normāli. Nu, redzi, tas varbūt tev šķiet normāli, daudziem cilvēkiem tas ir tāds milzīgi nu, bet, ilgs un sarežģīts process. Tas nav crazy, nē, tas nav crazy. Tas crazy nav tādā. Crazy, tas, ko es tev
stāstīju par teātri izrādi, tas, ko es stāstīju par lielveikalu vai par kādu publisku, nu tādu, vai tiešraidē, piemēram, jā, nu man ir konkrēts scenārijs, un es nedarīgs novirzīties, jā. Bet pēkšņi sāku runāt par kaut kādus saviem uzskatiem, par savu politiskiem uzskatiem, un tad, jā, un tad to izgriezt vairs nevar, jā, nu tas ir tas, ko es varbūt esmu gribējis, jā, savā kaut kādā. Vēl šajā dziesmiņā, nu, protams, ka tā tas piedziedājums, jā, jā. Ko Sīls uzstāja, ka mēs neizdzīvosim, ja, ja mēs nekļūsim nedaudz neprātīgi, nedaudz crazy. Kā tev liekas, mums tiešām būtu kaut kur, nezinu, šie te stereotipi jālauž un jākļūst vairāk crazy, jo mūsu, varbūt, tā izdzīvošana ir apdraudēta, es nezinu. Es domāju, jo crazy, ne, pasauli palikusi crazy, pilnīgi crazy, man šķiet. Līdz ar to, tad mums ir jābūt vēl crazygākiem. Mums ir jābūt vēl crazygākiem, un es tie stereotipi arī jālauž, un bet ja mēs pārāk crazy paliksim, tad arī bārdaks būs, vai nepiekrīt. Nu, tad tvaikīja, ja? Nu, tad būs visādi, tur viss kaut kas var būt, līdz ar to, tur jāsaprot, cik tālu crazy, cik mēs varam tālu iet, un cik mēs varam atļauties, bet tas, ka mēs varam atļauties, tas man ļoti iepriecina cilvēks atšķiras no pūļa, kas atļaujas darīt kaut ko netipiskāk, un es nekad nebrīnos ne par ko, un es bieži vien uzslavēju. Nē, nu, ir arī tādas, kas ir kaut kādas tēmas, nu, par kurām ir atšķiroties no pūļa arī nav īpaši. Vai ne? Visi grib izcelties, neviens negrib izlikt. Jā, jā, jā. Jā, bet kaut kas tāds oriģināls, bet tomēr ar tādu pozitīvāku piešprīts piegaršu, tad tas viss ir kārtībā un akceptējums. Ja tas ir kaut kas negatīvs, protams, tas, protams, droši vien, ka nē. Visam, kas raisa smieklus, labu noskaņojumu, visam ir zaļā gaisma. Jā, tāpat mēs esam arī sēdējuši ar draudzinēm pēkšņi sākuši dziedāt kafēnīcā, mēs sākam dziedāt visiem uzreiz. Nu, vienkārši gribas uzdziedāt, bet tu tā zolīdi, sveši cilvēki, nu, dzied līdzi, nu, tas notiek. Nu, tas jau nav nekas crazy, tas ir pilnīgi normāli, tāpēc vārds crazy, ja tu man prasi, ko tu tādu es dzīvē izdarīs, es tiešām nezinu, vai tas ir crazy. Jā, nu, kāda tā gradācija būs? Jā, kāda tā gradācija būs, kā tu to uztver? Nu. Mēs varbūt šodien, tu jau uzdziedāji. Crazy, ja es izietu plika ārā, tagad tas būtu crazy. Pirmkārt, crazy, tāpēc, ka es varētu saukstēties, es negribu. Es negribu saukstēties, bet tas būtu it kā crazy. Bet tāpat laikā, nu, cilvēks rūdās, ja viņš rūdās, viņš iet ārā, viņš grib, nu, varbūt ne pilnīgi, ne, nu, pilnīgi pliks, tad es tur būtu, protams, visos portālos un visur būs, o, jā, nē, kaut kas noticis, nu, tā jau ir pilnīgi crazy. Nu, tu saproti, jā? Nu, tad tas it kā būtu crazy, bet pārējais, nu, pārējais kas ir crazy? Sadzīve. Vai ne? Ikdiena. Nu, sadzīves soli pa solim, mēs esam nonākuši līdz tavai pašai dziesmiņai, kas ir bonus tracks mūsu raidījumā, un tas ir In Excess Disappear. Redz, kā es priecājos. Disappear, dzied In Excess, tad divi jautājumi, kāpēc ir šī dziesma un ar ko... Jā. Tā dziesma ir uzrunājusi tevi visvairāk vai asociācija? Pirmo reizi šo dziesmu klausījos, kura gada tā dziesma? Valdi, tev jāzina. 90. Jā, 90. Trešais? Ceturtais? Jā. Piektais? Nu, kaut kas tāds. Kur tajā laikā, jā, es precīzi. Bet pirmo reizi es to dziesmu noklausījos. Man pat šies neatceros, vai tā bija tikko kaut kāda golfiņš, tikko kaut kāda mašīna, kas bija tāda, nu, savas draudzenes vecāka mašīnā, jo es gaidīju viņu kaut kur no kaut kurienes, un es dzirdēju to dziesmu, un es pilnīgi sapatu, ka tā ir mana mīļākā dziesma. Un es atzīšos, ka es nekad dzīvē ne par ko tā ārkārtīgi neesmu panojusi. Es varu just līdzi Latvijas izlasēm, futbolu izlasēju, hokeju izlasēju, es varu līdzi just kādam, kas uzstājas lielos konkursos, klasiskās mūzikas konkursos vai kāds, kas prezentē kultūrā, mākslā, jebkur, es tiešām vienmēr priecājos par visiem. Bet es nekad neesmu panojusi par kaut ko. Arī par šo dziesmu. Man ļoti, ļoti patīk, bet es nevaru teikt, ka tā ir man mīļākā grupa vai man mīļākā dziesma. Bet tajā laikā es atceros, ka man tā bija pirmais skaņdarbs, ko es varētu nosaukt par savu mīļāko dziesmu it kā, ja tā, jo mēs to tā traktējam tā. Ļoti, ļoti man kaut kā uzrunāja, un man šķiet, ka tur ir tajā dziesmā tikra, viss tā, nu, viss tiks...
vārdi atkal pazust, ja? Atkal jā, pazust, jā. Pazust. Šeit arī nākamais jautājums. Pazust. Vai tu gribētu pazust? Un kas, es gribētu. Varētu, kas tev varētu šo vēlmi radīt? Es, ka biju maziņa, es iedomājos, es domāju, kā būtu, ja es tagad varētu mazos pirkstiņus saspiest, jā. Pasauli apstātos. Bet es vienīgā varētu darīt visu, ko es gribu. Ja domāju, cik kolosāli. Tas bija arī tajā laikā, nu tas es vēl nebija, tad jau pusaudzis bija. Bet nu, tas būtu, vats, ko es varētu darīt? Un tā iztēlojas, es fantazēju ārkārtīgi tajā laikā. Un man bija tāds visādu domas, cik tur es varētu tur aizceļot, tur paskrīties kā tur, tur. Nu jā, bet pazust. Bet tā nav īsti pazušana. Jā, jā, bet pazust. Kādos brīžos? Ir tad, kad man ir baigais stress vai kaut kā, tad es gribu ļoti pazust. Pirms kaut kāds ļoti nozīmīgs uzstāšanās, ka tev ir jāatcerās tik daudz visu kaut kas un visu kaut kā un vai konkrēti visu. Tu zini, ka tev tu nedrīkst sajaukt neko. Kaut gan cilvēcīgi sajaukt, jā, un kaut ko nezināt, ir cilvēcīgi. Un tad es gribu pazust uz brīdi. Bet tu saproti, ka tas nav iespējams un tu vienkārši. Bet pazust, pazust es varētu. Es domāju, ka es drīz varētu no šeitas pazust. nu, gandrīz, ārkārtīgi labs jau mūsu raidījums tuvojas izskaņai, un tas tāds labs noslēgums, bet, protams, ka viens noslēdzošais jautājums, kas man ir jāuzdod, Maija, Maija Rozīte Kristapāne, ar tevi intervijā viņa uzdeva tev jautājumu. Es jau domāju, ka tu mani pamājas. Nē. Es tik ilgšēt. Mīļais cilvēks. Nē. Es lieliski zinu, ka tu esi Jana. Viņa tev uzdeva jautājumu un lūdzu izvēlēties starp Bredu Pitu un Džordžu Klūniju. To mēs aizmirstam. Jā. Mans piedāvājums tev izvēlēties. Es izvēlēšu interpusu. Vai nu es vai Daniels Pavļuts? Nu... Bet... Nu ko, raidījums ir noslēdzies, paldies, Jāne, ka parunājies, un pirms mēs atvadāmies, tu vari ieskatīties tajā kamerā, ja kaut kas svarīgs palika nepateikts, vai tu gribi kaut ko novēlēt tiem, kas mūs skatījās, tiem, kas mūs klausījās, un iespējams arī sadzirdēja un pavadīja kopā ar mums labu laiku? Es domāju, ka es ceru, ka es vēl kādreiz satikšos, varbūt ar tevi vai Aldi vai kādā citā intervijā, un tad es kaut turpināšu. Un tas novēlējums, tur nu kā no jauno gadu sagaidot vienkārši, lai tas jaunais gads būtu relaksēts. Es tikko zīmēju kartiņas, pat uzglaznoju nevis kaut kādu Ziemassvētku vecīti, nevis kaut kādu eglīti vai patīkamu zaķīti skaistu, kurš tur cips pa sniedziņu. Bet es uzglaznoju basēnu, kurā uz pūšļa atgulies tāds bārdains ar melnu bārdu, tāds muskuļots vīriets relaksējas ar glāzi rokās un turpat trepīts. Un es vienkārši uzrakstīju relaksētu visiem 2022. Gadu. Tā kā, lai mums ir viegli, relaksēti, baudam, arī mazliet iespringstam, bet tomēr vairāk relaksējamies, lai visiem laba veselība. Tas ir pats galvenais. Paldies tev, Jana. Dziesmas, kas liek justies labi.